Ka viss dara to, tāpēc tas ir kaut kas jauns, un tie cilvēki, kas to tagad dara, to nekad nav darījuši. Viņi varbūt nav saskārušies ar to, kas Jā, bija bet pirms es 10 gadiem. nesauktu to, ko mēs tagad darām par podkāstu. Jo man vienkārši, man Šis nevisai ir patīk. No, webinārs. tas ir mums iemesls parunāties un viss. Es neko tādu dziļāku, globālāku šitam visam neredzu. Nu, jā, un ja kādam interesē, par ko mēs runājam, visiem vienmēr interesē, par ko citi cilvēki runājās. Nu, tad have fun. Klausieties. Tu domā, tagad mēs sākam, jā? Tagad ir sākums. Tā kāda mums tā tēma ir? Tu biji izdomājis jau pirmo, ko mēs varētu parunāt. Pa laika plānošanu un kādēļ, kādēļ un kā. Nu, attiecīgi, kādēļ plānot un kā plānot. Ir attiecīgi divas lietas, kas... Pagaid, bet tu domā došai vispār tajā lauciņā, kurā mēs darbojamies. Ja pa laika plānošanu, tas varētu būt cilvēks arī, kurš... Nu, ja tu tā kā in general visā cilvēka dzīvē pa laika plānošanu. Ja mēs tomēr runājam tieši par freelance Mēs dizaineru vairāk, jomu. Šī gadījumā, protams, kad mēs izmantojam savu pieredzi, kura ir, jā, freelance dizains, bet no otras puses tur, man liekas, ka ir kaut kādas lietas, kas ir visiem aktuālas. Nu, vienkārši kā, nu, tas galvenais moments, ko es gribēju teikt, kad tu sāc strādāt pats uz sevi, vienalga kādā jomā. Jā, tu kļūsti par pašnodarbināto. Jā, tu par mazo uzņēmēju. Ir jāiemācās. Kaut kādā periodā divas lietas ir plānot naudu un plānot laiku. Es liktu droši vien, ka no sākuma ir disciplīna, tad ir laiks nu, pat pa sevi. Un tad ir nauda. Jo tu bet pagaid, bet laika, nu, abu, jā, bet disciplīna, man liekas, ir tieši abu šo lietu. Nu, tas ir tas, kas rada šo disciplīnu. Jo, nu kā, nu ja tev ir, tu veido kaut kādu grafiku, tas bez disciplīnas tam grafikam tāda, nav nekāda jēga. Nu, ir, tad nu jā, tāpēc. Tieši tāpēc ir tādi cilvēki, kuriem ir modinātājs un 27 snooze batani, ja? Jā. Tur, tu, kā, es ceļos 7, bet no gultas izkāp 10. Nu jā. Jā, bet ja viņam tā ir sistēma, un tad nice. Vismaz viņš zina, ka viņš katru dienu 10 izrāpsies. Nu, vismaz kaut kāda sistēma. Šī gadījumā nav runa par to, ka plānot laiku, lai iekļautos deadline'os. Nu, kas ir pats pa sevi, un tas jau ir, nu, loģiski. Bet man liekas, ka ir ļoti svarīgi plānot laiku, lai nenojūgtos. Mans uzskats nepārstrādātos, lai nemačītu 8, jā, 10, nē, 14 stundas. Pēc manas pieredzes, mans uzskats ir, ka dienā ir no 4 līdz 6 produktīvām stundām. Vairāk nav. Pārējais, un, protams, ir vēl nu, tās pārējās tur mazāk vai vairāk, ja tās vēl var izmantot kaut kādai gatavošanā, nu, lai sagatavotos un tā tālāk. Bet tādas reālas strādājumās stundas ir no 4 līdz 6, ne vairāk. Un lai viņas tiešām arī katru dienu izmantotu, un lai līdz viņām vispār nokļūtu, ir pirmkārt ir jāsaprot, kuras tev tās ir, nu, tavam organismam vai tavam raksturam, jā. Un otrs ir, nu, jāsaplāno vispārējais, lai tiešām tu viņas vari lietderīgi izmantot. Nu, piemēram, man ir tā, ka man ir rīts, nu, izteikti, man ir līdz 12, no 7, 8 līdz 12 man ir āršanas laiks. Lai viņš būtu tāds, man ir normāli jāpaguļ, man ir iepriekšējā dienā, nezinu, pieklājīgi jāuzvedās vakarā, un tā tālāk. Nu, attiecīgi, pastāv tas uzskats, ja, kad var maukt tur 20 stundas diennaktī. Nu, nē, kur pastāv tās uzskats? Mūsu kolēģi arī es zinu, kas ļoti, ļoti, ļoti traki mauc. Nu, tā, ka pa 20 stundām, 16 stundām un tā tālāk. Jo, nu, pastāv viņiem tāds uzskats, vai arī vispār pastāv tāds uzskats, ka nu, tu mauksi un tad tu sasniegsi. Un tad būs tā kādreiz tā diena, kad tu būsi sasniegts. Lai gan visdrīzākais tā diena būs, ka tu būsi beidzies. Vienkārši nervi atdos. Es pats mauci iepriekš pa 14 un, jā, stundām. Un nekas labs tur nesanāk. Jo pa lielam tā, ka tu nomauci un to tās 14 stundas, ok, es varu nomaut 2 dienas, teiksim 14, pēc tam var vēl 10 un 8. Tad pēc tam sanāk 4. Ja mēs arī 5. dienā es nost, es nevaru neko padarīt. Es izslēdzu visu, man ir tik ļoti noriebies, ka man ir pilnīgi, ko tu prezidents varētu zvanīt, es necelšu, man pilnīgi vienalga. Es plānoju, es parasti saplānoju visu dienu, es varu parādīt kaut kādu savu kalendāru, vai ne, tur screenshot ielikt.
Es plānoju visu dienu, bet realitātē dienā var izdarīt divas apmēram lietas. Jo papildus tam, kad tu dari to, pirmkārt, es skaitu, kad ir darāmais laiks, ja? Tas, ka tu vispār esi online un tu sēdi pie galda. Un tad vēl ir, ko es skaitu, radošais. Un radošais es noteikti lieku zemāk. Es radošās lieku kaut kādas 3 stundas līdz 4. Ja, teiksim, man ir jāuztais plakāts, man jāizdomā tā fiška ir, tad man, teiksim, stunda aizņem vispār tā kā ieiet tajā visā, un tad es varu 3 stundas maukt. Un tad es tā kā izkāpju ārā, un tā kā, wow, viss, tagad pauze, un tad es rīt paskatīšos svaigām acīm, jo bieži, nu, var darīt ilgāk, bet tu vienkārši sataisīsi kaut kādas mēslas, kas tāpat būs jāpārdara. Un tad tās darba dienā vēl nāks tāpatās iekšā visu laiku zvani, kas tērēs tev kaut neparedzēto laiku. Ēpasti, kuri, nu, ir dažreiz jā, nu, es agrāk centos atbildēt uz ēpastiem, ir, kad viņš ienāk. Bet tad, kad man jau nāk pa 10, pa 20 ēpastiem dienā, es vienkārši nevaru atbildēt uz visiem, jo man nav laika, man vajag laiku arī, kad strādāt. Un tāpēc es lieku, teiksim, pirmās tur 3 stundas no rīta tu strādā, pildi to, kas tev jāizdara, pēc tam, teiksim, tu aizēji tur pusdienu pārtraukumu, tad tu atgriezies paturpini nākošo darbu, un tad, ja paliek laiks, un tad es varu piesaistīt, pārlasīt kaut kādas ēpastas, atbildēt, bet tā reāli, tas sanāk, 3 stundas ir radošās, un 3 līdz 4 stundas ir vienkārši aktīvās, kur tu kaut ko dari. Tas Ja ir tie tur, nu, ieskaties piektdienas vakars, un te vienāk ēpasts, šo te baigi vajadzētu līdz pirmdienai, kā tu rīkoties? Kā tu rīkojies? ir. Tev Zini, kā piespiedu tā kārtā pieliek pie sienas, un tev ir ir. jāstrādā. No otras puses, ja tu atteiksies, tad atkal uz tevi apvainosies klients, ka tu esi kretīns un nepaņēmi manu darbu. Mana kopējā atbilde uz to situāciju, ko tu teici, ir tāda, ka tas ir ļoti atkarīgs no cilvēka, laika un situācijas. Jo, ja klients man pastāsta kaut kādu situāciju, kas tiešām ir tāda, ka viņš nevar, ja? Un ja tas man ir ilglaicīgs jau klients, bieži vien pat labi pazīstams cilvēks, ja? Tad es izpalīdzētu iespējams. Nu, es censtos izpalīdzēt. Bet tā, ka tas kļūst par tādu mainstreamu, Jā, kas bet tam. reāli, cik ir pierādījies, es esmu tādus darbus darījis arī pirms 5 gadiem, un bija tieši tas pats, ka bija, nu, jārauj, nu, nenormāli ilgi un daudz, likās, nu, viss, nu, tagad ir sastrādāšu, tur pēc tam tur atpūtīšos, Tā, un nu tas varēšu nav kaut kur variants, jā. aizbraukt un būs, un realitātē nekas tur nesanāk no tā. Darbs tev tāpat iet uz priekšu, tu brīvs tāpat nekļūsi, tu nevar aiziet, jo ar tādu pašu, teiksim, to atbildības sajūtu, kā tu paņēmi šos darbus, tu arī ņemsi nākošos, tu nevarēsi uzspļaut un pateikt, man nevajag, jo tev arī mums nebeigsies ēstgriba un nebeigsies elektrības rēķini. Tāpēc saraut visu tu nevarēsi, visu naudu arī nenopelnīsi, un realitātē strādāt sabalansētu darbu, no tās stundas ir daudz efektīvāk un Man liekas, te izkristalizējās vēl viens interesants moments. Pareizāk, divi. Tas ir viens, ir tas, ka bieži vien, ja tev ir normāli saplānotas dienas un normāli sabalansēts, ja, tad tu esi daudz produktīvāks un īstenībā izdevīgāks klientam. Tā. Viņam ir izdevīgāk strādāt ar tevi, ja tu esi stabils, ja tev neiet ciet. Arī kvalitāte stabilāka. Un otrs moments, kas tu tā kā, ok, vienreiz izpalīdzi, ja? Tas ir normāli. Nezinu, labi, divreiz izpalīdzi. Bet ja tu ilgtermiņā sāc šādi uzvesties, ka tu ņem pa naktīm un ņem ārpus kaut kādām loģiskiem termiņiem un tā tālāk, tu pieradini cilvēkus un īstenībā jau, te arī saprotam viņu pusi, ja? Viņi skatās, jau, Džeks tiek galā, viss No, normāli, jā. Viņam tā ir pierasta lieta, taču pa naktīm maukt. Tad lai jau mauc. Un tu pieradini pie nepareiza ritma arī klientu. Un vienā dienā, kad tev iespējams aiziet ciet, tu nezini, kaut vai tev elementāri piebesīs savs darbs, jā, kas ir pilnīgi normāli, ja tu Tas ir strādā pilnīgi visās sfērās diennaktīm. piebesī darbs Jā, un ja cilvēkiem. tev piebesīs savs darbs, jā, tad būtībā tas klients, viņš ir zaudētājs beigās. Un tad, senāk, un tu viņu muļķīgi ar savu varonību pagrūdi zem vilciena, ja? Tad varbūt jau no pirmās dienas ir jārāda, ka tev ir kaut kāda noteikta sistēma.
eksistē stereotips atkal jau, kad mēs, nu, kad mēs tur strādājam tiešām mājās, kad sanāk, tad mēs strādājam, nu, nu kaut kā tur haosā, varbūt no gultas, ja, apenēs cauru dienu, nu, viss, viss klasika, ja. Būtībā mans darbs no manu kolēģu darba aģentūrā neatšķirās praktiski ne ar ko, vienīgais tas, ka es esmu tuvāk mājām nekā viņi savām mājām, iespējams. Nu, es neredzu nekādu globālu atšķirību. Nu, nav Softs jau. Tas pats, aparatūra tā pati, smadzenes tās pašas, darba stils tāds pats, cenu aprēķini zemāki. Bet, nu, idejiski viss tas pats, un es neredzu īsti... Tur jau arī tas mūsu trumpis ir pret vispār, jo, ka mēs ir tieši to kaut kādā veidā ekonomējam to resursu, mēs varam iedot to cenu zemāk. Jā, bet mēs ekonomējam esošā resursa ietvaros. Mums nav, nav kaut kāds maģisks resurs, kurš eksistē ārpus... Tā, kas ir, pieņemsim, tam pašam dizainerim, kurš ir aģentūrā, kurš nu, šešos ir mājās. Mana produktivitāte mājās īstenībā ir augstāka, nu, daudz augstāka nekā ofisā, un ne jau tāpēc, ka es ofisā slinkotu, bet drīzāk tāpēc, ka mājās, nu, labi, ne, nu, jebkurā vietā, kura man ir ērta, ne tikai mājās, nu, pieņemsim, nezinu, katrs strādā, kur grib, ja, es, nu, ja man ir ērta vide, kurā es spēju koncentrēties, un man nekas netraucē, tad mana produktivitāte noteikti būs augstāka nekā birojā, piemēram, kur apkārt man runā cilvēki, kur nāk iekšā, iet ārā cilvēki, kur, es nezinu, ir miljons visādu, visādu notik, nu, kaut kādu... Kas novērš uzmanību? Traucēkļu, ja? Tad 100%, ka mana produktivitāte nevar būt tik augsta, nu nevar. Starp citu, jā, tīri tehniski, ja kā tu plāno, tu tiešām Outlookā plāno? Nu, Gmail kalendārā? Jā. Es vēl iekšā. Nu, es principā jā, plānoju nedēļas beigās vai sākumā es plānoju uz nākošo nedēļu. Bet es domāju, nu, jā, ka tas ir vesels cits. Bet ja tu nezini, nu kā, nu pēc elementāru, nu, piemēram, tu jau nezini, cik laiku tev paņems konkrētais projekts, un piemēram, tu esi ieplānojis viņam, nu tu plāno konkrētu laiku tam projektam? Jā, es plus mīnus zinu. Ja man kaut kas jātais ir tā kā no... Nu, nu, nē, nu viss ir aptuveni, kurš dizains tāpat tās ir noteikti laiku. Nu, nu es, jā, neplānoju, piemēram, es neplānoju visu projektu garumu, es plānoju jā, tās jā, dienas piemēram, uzdevumu. Jā, bet tas, bet kāpēc es neizmantoju kalendāru, jo viens ir tas, ka es negribu ielikt drāmī darbu, ja, nu, piemēram, pateikt to, es tur 3 stundas taisīšu, ja. Tas man liekas, nu, es pirmkārt negribu par to pat domāt, cik es viņu ilgi taisīšu, jo, es nezinu, man tas liekas uzreiz kaut kā, nezinu, es nemāku tā. Bet otrs moments ir, skaries, nu, es, piemēram, no rīta, kad es pieceļos, man ir sarakstīti, piemēram, 4 darbi, ja, nu, šo dienu. Man ir baigi, ot kaut kā tā, ka es pat nelieku, kurš būs pirmais, jo tāpēc, ka man tas ir baigi atkarīgs no tā, kā es no rīta pamodu. Nu, kā es... Nu, man var būt situācija, ka es, piemēram, vakarā pirms gulētiešanas esmu galvā jau izdomājis kaut kādu darbu, kurš tenī sarakstā var būt trešais. Un es no rīta pieceļos, un es zinu, ka es viņu izdarīšu. Ātri izdarīšu un varēšu ķerties pie pārējiem, kurus es vēl neesmu līdz galam izdomājis. Līdz ar to es, nu, baigi tās, nu, stingri negribu priekš sevis veidot kaut kādu kārtību, kura man pēc tam traucē, nā, nu, kur es man, pēc tam pats neievēroju. Es nezinu, tā kā pretēji, man tieši liela kārtība palīdz. Nu, nav jādomā par to, es salieku uz darbus. Es apmēram zinu, cik man katrs ir daudz. Protams, es viņu izdē ātrāk, nu, labāk, okei, okay, tad tu ietur pauzi. Padara kaut ko citu, bet pārsvarā jau ienāk kaut kas pa vidu tie, ko mēs runāju, tos tie negaidītie, tie telefonzvani, tie e-pasti vai kaut kāda asa piekrīti, tas, protams, tas grafiks mainās. Bet nē, es visu baigi, baigi kārtoju. Es baigi to, man patīk, kad ir viss tā saplānots, un ja arī man kāds prasa, o, ko tu, nu, kā tu varēsi šo paņemt, man nav jādomā, es atveru kalendāru nākošu, un tā es jau redzu visus savus darbus, sapulces, un nu, es jā. Pasaku, man ir 4 stundas ceturtdien, okei, okay, es varu paņemt ceturtdien tev ielikt. Tad tev tur uz piekdienu būs gatavs. Un tas ir baigi īsi organizēt. Ja man būtu jāpat tur tā galvā, es to nevarētu. Man... Es rakstu tādu... Jā, es nedēļas sākumā parasti pārkopēju iepriekšējās... Es pa nedēļām arī lieku sarakstus. Es pārkopēju iepriekšējās nedēļas to-do listu. Paskatos, nu, izdzēšu to, kas jau ir izsvītrots un kas ir beidzies. Un uztais jaunu failu attiecīgi un... Un tad es sarakstu to, nu, to, ko es zinu uz svētdienas vakaru, ja es sarakstu,
Un aptuveni sarakstu, kurā dienā. Nu, es to dūlīšu, lasu, rakstu Evernote, kā notu. Un es ierakstu jums tur pirmdien, otrdien, trešdien, nu, visu pa dienām sadalu. Bet es nelieku kārtību, baigo. Un arī piemēram, ja es ierakstīju darbu trešdienā, ja viņš, ja tas ir darbs, kurš man liekas, kur es jau galvā sakrāmēju, tad es pieļauju, ka es viņu uztaisīšu pirmdienā, lai ātrāk no viņa, nu, tiktu malā. Kas tas ir? Jā, viss. Jā. Dāvā, man jātaisa vakariņš. Čau, mani sauc Mārtiņš. Čau, mani sauc Ervīns. Gaidat nākamo? Jā. Nu labi, viss. Es nezinu.